raidījuma Drapiņas pielikums. Mūsu saruna par dzirdi, par vājdzirdību un to, ka nevienmēr verdikts kurls nozīmē nedzirdīgs uz visu mūžu. Mans saruna biedrs medicīnas zinātņu doktors, otorinolaringologs Kaspars Peksis. Brīvos brīžos, tas ir, vispārējo savu dzīvi, kad viņš nav ārpusē no šīs klīnikas, viņš vada Headline klīniku. Tā ir tiešām otorinolaringoloģiska klīnika un ir vadītājs rezidentūrai topošiem speciālistiem Latvijas universitātē. Es vēlos Kasparam Peksim lūgt stāstīt par nedzirdību, par ausīm. Stāsti lūdzu. Jā, vājdzirdība, tā ir tāda globāla problēma un populācija noveco un populācijas paliek aizvien vairāk un fona troksnis ir aizvien lielāks. Un principā, neiešu iekšā skaitļos, bet ir galvenais, ko es vēlos pateikt, ir 2 vājdzirdības vai dzirdes zuduma veidi. Tā saucamā sensora neirālā vājdzirdība, kas ir nervu sistēmas, kaut kāds bojājums, kura ir pārsvarā neatgriezeniska un tikai kompensējama, vai nu ar dzirdes aparātu, vai nu ar kādām citām procedūrām, bet būtībā šī sadaļa ir kā neiroloģiska slimība. Un tā, par ko es šodien gribu vairāk akcentēt cilvēku uzmanību, ir tā saucamā konduktīvā, jeb vidusauss vājdzirdība. Vidusauss vājdzirdība, piemēram, ir liels caurums bungādiņā. Piemēram, tu, Pēter, lidoji iesnājums ar lidmašīnu, un lidojuma laikā tev pirmkārt briesmīgi sāpēja ausis, otrkārt ausis aizkrīt un nosēžoties, un vairākas dienas pēc tam tur tu ausi gandrīz neko nedzirdi no apkārtnes, bet sevi dzirdi ļoti skaļi. Arī man tā ir bijis. Komiskākais stāsts, es lidoju 20 gadus atpakaļ uz Grieķiju mācīties operēt ausis, 3 pārlidojumi, un galā kolēģis prasa, kā tu atlidoji? Es saku, varbūt tu vari paskatīties man ausi. Un jā, man bija ausis pilna ar šķidrumu, es biju iesnājums lidojis, ko varēja darīt, bija jālido, jā. Un, tikpat labi tie var būt arī kaut kādi ilgstoši neārstēti procesi, jo ne visi pacienti ar tādu akūtu situāciju pie ārstāt nāk, un ar laiku viņiem var iestāties stabili dzirdes traucējumi, kuri ar zālēm vai nogaidīšanu nepāries. Jo mūsu pieminētais gadījums, kad cilvēks ir tikko atlidojis vai tikko pēc iesnām aizkritušas ausis, tas var atrisināties pats no sevi un visbiežāk no sevis, un visbiežāk tā arī notiek. Bet tie pārējie, kā es teicu, bungādiņas caurums, dzirdes kauliņu kaut kādas defekti, dzirdes kauliņu plīsums, vai arī ir tāda slimība otoskleroze, kad nezinām iemeslu dēļ pēdējais 3. dzirdes kauliņš paliek mazkustīgs un ar laiku nekustīgs. Viņi principā ir pastāvīgi stāvokļi, kuri ar zālēm, ar nogaidīšanu, ar labām domām principā nav atrisināmi. Bet ja tās labās domas tiek pastiprinātas ar vizīti pie lora? Vizītē pie lora galvenais uzdevums ir identificēt, kāds ir dzirdes traucējuma veids. Un visos gadījumos, kad ir kaut kāds vidusauss bojājuma pazīmes, šīs vājdzirdības vai smagas vājdzirdības situācijas ir eventuāli risināmas ķirurģiski. Viens piemērs, es aizbāžu savu ausi ar pirkstu. Lūk, man konduktīva vājdzirdība. Es vairs Pēteru nedzirdu, bet sevi turpinot runāt, es dzirdu skaļāk. Izņemu pirkstu. Tad vajadzētu varbūt abas ausis aizbāzt. Vai abas ausis. Izņemu pirkstu no ausu, un man vājdzirdība ir atrisinājusies. Un tas ir tas eventuāli ķirurģiski risināmais jautājums, un kāpēc to vajadzētu aktualizēt. Man joprojām ir pacienti, kas atnāk ar šitik biezu mapi, kas ir bijuši, 10 gadus staigājuši apkārt pa pasauli. Viņiem ir teikts, ka viņiem ir nelabojami, nekoriģējami dzirdes traucējumi vienā vai abās ausīs. Un tomēr izrādās, ka tas nav bijis taisnība. Tas nav vienmēr tā. Visbiežāk slēdziens ir korekts un pareizs, bet nevienmēr. Bet klausies, nav tā, ka patiesībā mēs esam medicīnā pēdējos 40 gadus apmēram, un šajā laikā tā medicīna ir tik neiedomājami mainījusies. Un arī tā otorinolaringoloģija, kuru tu pārstāv, patiesībā ir neticami mainījusies, izaugusi, un metodas, kas profesoram Gaudiņam, kurš bija vienkārši ģeniāls, vai tavs skolotājs profesors Miglāns,
viņiem pat prātā nenāca, ka tu varēsi kaut ko tādu darīt, ko tu šodien headlinā, tā smaidu īsi, jā. Dara ambulatorā procedūrā. Ambulatorā procedūrā. Jā, ko es varbūt tās gribētu visvairāk akcentēt. Ja cilvēkam ir bumbplēves defekts, respektīvi liels caurums, parasti jau pacienti par to zina. Viņi zina, ka viņi nedrīkst slapināt ausi, ka viņi ir jādzīvo prātīgi un ka laika pa laikam tā ausis tecēs. Un bieži vien viņi ar to samierinās, jo varbūt viņiem ir dažādi iemesli, kāpēc viņi neko nedara. Lai gan, protams, manuprāt, līdzīgi kā caurums zobā, to vajadzētu aiztaisīt. Bet, ja mēs runājam par otosklerozi, tad tā ir tāda bezsimptomu slimība, kuras skar vairākus procentus no baltādaino populācijas, arī Latvijā, un šai slimībai nav nekādu citu izpausmi kā lēna, asimetriska, respektīvi vienpusēja dzirdes pasliktināšana. Skleroze viņam jebkurā gadījumā ir visos citos orgānos arī, ne tikai... Nekādā gadījumā man neinteresē, kāds ir tavs holesterīns šai sakarā, jo šī slimība pamatā skar visvairāk vecuma grupu no 20 līdz 40 gadiem. Tās bieži vien ir sievietes, kurām otoskleroze sākas pie pirmās grūtniecības, lai gan, kā mēs abi zinām, vīriešiem grūtniecība neiestājas, neskatoties ne uz ko. Un mans jaunākais pacients ir 11-gadīgs zēns, vecākā kundze 75 gadi. Tās ir visas vecuma grupas, un otoskleroze ir vēsturiski šīs slimības nosaukums, kur ar kaut kādiem citiem sklerotiskiem procesiem organismā nav nekāda sakara. Aha. Un otosklerozes vienīgā izpausme ir lēni progresējošs dzirdes pasliktinājums, konduktīva rakstura, kuru ir augsti efektīvi iespējams koriģēt ķirurģiski. Vēl vairāk, mēs visi zinām, ka var lietot arī dzirdes aparātu, līdzīgi kā brilles lasīšanai. Vienmēr it kā pastāv alternatīvas, pastāv opcijas, bet tā kā otosklerozes gadījumā pēdējais 3. dzirdes kauliņš ir nekustīgs, tad dzirdes aparāta ievietošana ausī, kas ir tas pats, kas pastiprinātājs, kas ir mūzikas klausīšanās, pagriežot skaļāk. Nedod labu rezultātu, jo nav labas skaņas pārvades uz iekšējo ausi, uz jau tālāk neiroloģisko dzirdes sistēmu. Un tāpēc tādu pētījumu ir ļoti daudz, kā otosklerozes pacientiem ar dzirdes aparātu, dzirdes zudumu kompensēt, aizvietot var ļoti retos gadījumos patiešām sekmīgi. Bet tu gribi teikt, ka tu tad ņem mikroskopu, ņem smalkus aparātus un aizej uz vienu no cilvēku mazākajiem kauliņiem. Vismazākumu. Paši mazāk. Viņi 3 tiešām... Jā, bet kapslītes ir vismazāk. Kapslītes ir pats mazākais. Tātad tu aizej uz knapi redzamu kaulu un ar viņu rosies. Tavs pieminētais profesors Gaudiņš bija pasaulē viens no pirmajiem, kurš šo operāciju sāka. Diemžēl tajos laikos tas ir pazudis pasaules medicīnas vēsturē, jo pat Padomju Savienībā, kaut kādā Padomju Savienības perifērijā, kaut kāds jauns čalis taisīja operāciju, ko neviens neteica. To vajadzēja noklusēt visticamāk. Jā. Tādēļ viņš nedabūja ilgi profesoru, tāpēc viņš neuzrakstīja grāmatu, pēc tam tur vēl taču cits lietas. Bet katrā ziņā Rīgā otosklerozi operē kopš 1950. gadiem. Vairākas paudzes, es jau esmu kāda 5. paudze, kas to dara. Un otosklerozes tā galvenā ziņa varbūt tautai ir tāda, ka otosklerozes sastopamība dažādos literatūras avotos ir no 0,5 līdz 10%. Tas nozīmē, ka pat, ja ļoti pieticīgi, ja Latvijā ir 1% otosklerozes pacienti, tie ir 2000 otosklerozes pacientu visu laiku. Un gadā mēs klīnikā izoperējam kādas 30-40, Stradiņu kolēģi domāju, nezinu precīzi, bet vienalga diez vai tie ir 100. Tad man jautājums, kur tad ir tie pārējie? Tā tad ir ļoti daudz cilvēku, kas staigā apkārt, viņiem lēni pasliktinās dzirde, un viņi vai nejautā pēc padomu, vai viņiem padoms ir bijis nekorekts. Ko varētu darīt ar šo dzirdes pasliktinājumu? Jo, ko nozīmē otosklerozes operācija? Otosklerozes operācija ir operācijas laikā pārliecināties, ka tā tiešām ir, jo to var izkustinot patiesi redzēt. Un tas konstatējums ir nepārprotams. Un kā jebkurā situācijā nekustīgo detaļu, dabisko cilvēku dabas doto detaļu aizvietot ar dzirdes kauliņu protēzi. Tavā rīcībā ir protēze, kur tu knapi var redzēt viņu cik maziņa. Garums vidēji 4,5 mm, diametrs 0,6, svars 2 gramu.
Materiāls pārsvarā titāns, bet varbūt arī plastmas un tērauds, varbūt keramika. Ir dažādi dzirdes kauliņu protēžu materiāli. Šobrīd pasaulē visvairāk lieto medicīnisko titānu. Rezultāti. Otosklerozes gadījumā rezultāti lielākoties ir ļoti, ļoti labi. Neviena operācija nav ar 100% izdošanos, bet tomēr labs rezultāts, respektīvi pacientu laimīgu darošs rezultāts ar pirmo mēģinājumu ir ļoti virs 90%. Bet tas, protams, ir pie pareizas diagnostikas, pie pareizas pacienta atlases, bet tie, kuri ir patiešām otosklerozes pacienti, viņi dzīvo atlikušo dzīvi ar labu dzirdi. Ticēsim, ka otosklerozes pacienti mūs saklausa un viņi tagad meklē kādu iespēju. Tas ir nonākt Headline klinikā. Bet izstāst, kas ir jauns tieši attiecībā uz dzirdes aparātiem vai uz iespēju tieši iedarboties neiroloģiski pārvadot impulsu? Vispirms jau katrai slimībai ir sava ārstēšanas metode, bet visos gadījumos, kad pacientam ir pasliktināta dzirde, varētu to darīt ar dzirdes aparātu. Un šeit arī es gribu cilvēkus, kuriem ir slikta personīgā pieredze, sena vai slikti stāsti no draugiem, radiem kaimiņiem par to, ka dzirdes aparāta lietošana ir neefektīva. Tas ir līdzīgi kā mūzikas ierīces, kā mobilie telefoni. Šīs ierīces ir tik ļoti evolucionējušas, ka lielākā daļai pacientu pie saglabātas, bet pasliktinātas dzirdes. Dzirdes aparāta lietošana var būt efektīva. Protams, manas minētie gadījumi, kad ir vidusauss problēma, nav piemēroti. Gadījumos, kad dzirde ir zudusi pavisam, tad arī kurlums lielākai daļai pacientu, gan arī visiem, nav jautājums, jo būtībā nevienam cilvēkam nevajadzētu baidīties, ka viņš dzirdi zaudēs pavisam, jo Stradiņas slimnīcā jau vairāk kā 20 gadus veids kohleāro implantāciju. To veids gan bērniem, kas ir piedzimuši nedzirdīgi, gan pieaugušiem, kas ir zaudējuši dzirdi slimības, traumas vai kaut kāda notikuma rezultātā. Ko tas nozīmē? Kohleārā implantācija nozīmē to, ka iekšējās auss gliemezī tiek ievietots elektrods, kā muzikas ierīces, kabelis ar štekeri. Un tālāk ārējās, vispirms jau iekšējā ierīce, un tad ārējā ierīce būtībā ir tas pats, kas dzirdes aparāts, tikai viņam tiek doti citi uzdevumi. Un dzirdes zuduma gadījumā, tad, kad lieto kohleāro implantāciju, dzirdes nerva gala stimulācija ir elektriska. Tātad to pašu elektriski, jo viņi ir arī mums tīri fizioloģiski. Jā. Bet tikai mēs viņu... Tikai, lai pacienti nebaidītos, tā ir mili vai pat mikrovoltu strāva. Tā nav strāva, ko cilvēks pat var sajust. Jā. Bet sadzirdēt viņš kaut ko var līdz ar to. Dzirdes rezultāts ir šīs elektriskās stimulācijas rezultātā, jo, piemēram, ķirurģiskas procedūras vidusauss operācijas gadījumā mēs vienkārši atjaunojam tuvu iespējamam dabisko vidusauss anatomiju, skaņas pārvadi. Dzirdes aparāta gadījumā pacientam ausī tiek ievietots mikrofons un ārējā ierīce uztver, saprogrammēta, analizē un nodod tādu skaļumu, katrā frekvencē, kāds pacientam ir vajadzīgs, bet tas ir mikrofons ausī. Bet kohleārās implantācijas gadījumā, kas tiek lietota, piemēram, pie dzirdes pilna zuduma, sensoru neirāla dzirdes zuduma, dzirdes nerva un dzirdes neirālās sistēmas stimulācija ir elektriska. Tādas ir galvenās atšķirības dzirdes zuduma dažādās kompensācijas metodēs. Vai tu vēl kaut ko gribi pateikt par ausi? Cilvēka auss galvenais uzdevums dabas dotais ir dzirdēt. Mēs, protams, lordokteri ārstējam sāpes, ārstējam strutainu ausi, ārstējam dažādas, pat estētiskas dažādas auss gliemežnīcas lietas. Bet dabas dotais uzdevums jau nav nestrutot. Dabas dotais uzdevums ausī, Pēteri, ir dzirdēt. Dzirdēt iespējami kvalitatīvi. Un mūsdienās tomēr lielākai daļai cilvēku šo rezultātu ir iespējams sasniegt. Mīļie skatītāji, man ir viens jautājums vēl palicis doktoram Peksim. Kur ir Headline klinika? Mēs atrodamies Pārdaugavā, blakus Elefantu viesnīcai, ja brauc no centra pa Kalnciem ielu, netālu no universāla veikala, bet lielveikala kompleksa Spice, Kalnciem ielā 98. Un kliniku Headline var atrast jebkurā meklētāja programmā, braucot ar automašīnu, arī sabiedriskais transports uz turieni labi kursē. Paldies, lai
klīnikai headline nākošie 15 gadi tikpat labi kā šobrīd. Paldies, Headline Pēter. tikko tev svin 15 gadu. 15 gadus, jā, 1. decembrī.